Re, viss ēters ir te! Administratīvā rajona tiesa noraidījusi pieteikumu par prasību vakcinēties. Tiesa secinājusi, ka valdības lēmums ierobežo privātpersonu tiesības, taču šajā gadījumā ierobežojumi ir pamatoti, samērīgi un tiem ir leģitīms mērķis. Šis bija pirmais pieteikums, taču izskatīšanu gaida vēl vairāk nekā 150 līdzīgu prasību. Turpina Ģirts Zvirbulis. Tiesā pārsūdzētais rīkojums paredz, ka valsts un pašvaldību darbinieki no 15. Novembra savus darba pienākumus var veikt tikai tad, ja viņiem ir Covid certifikāts. Šo rīkojumu tiesā apstrīdēt mēģināja Labklājības ministrijas ierēdne Sandra Rucka, kopā ar savu vīru, kurš strādā par sabiedriskā transporta šoferi, un meitu, kur strādā bērndārzā. Prasība vakcinēties attiektos uz visu ģimeni. Tas ir nesamērīgi un nepamatoti noteikt obligātu vakcināciju uz ierobežotu laiku, kā ir MK rīkojumā. Izskatot lietu, tiesa secināja, ka prasība vakcinēties patiešām ierobežo privātpersonu tiesības, taču šajā gadījumā ierobežojumi esot pamatoti, samērīgi un tiem ir leģitīms mērķis. Kā leģitīmais mērķis tika atzīts neatliekam sociāla vajadzība aizsargāt citu cilvēku tiesības, tas ir infekcijas izplatības ierobežošana, un vienlaikus sabiedrības interesēs nodrošināt arī svarīgu valsts funkciju un pakalpojumu nepārtrauktību. Spriedumu Rucku ģimene mēnešu laikā var pārsūdzēt administratīvajā apgabaltiesā. Šī gan ir tikai pirmā lieta. Administratīvajā rajona tiesā iesniegti 165 līdzīgi pieteikumi, un to skaits turpina pieaugt. Mēs joprojām arī vakar vakarā, un arī esam, arī, manuprāt, arī šodien, ir vēl saņemti pieteikumi par šo rīkojumu par ārkārtējo situāciju. Šīs lietas lielākoties neesot iespējams apvienot, jo katrā apstākļi ir atšķirīgi. Tādēļ tiesas priekšsēdētāji neslēpa bažas, ja pieteikumu skaits turpinās pieaugt tik pat strauji kā līdz šim, tas var ietekmēt gan šo konkrēto, gan arī citu administratīvo lietu izskatīšanu saprātīgā termiņā. Ģirts Zvirbulis, Latvijas televīzija.